Re, viss ēters ir te! Daugavā nogrimušā stabradas leģenda jaunajai violniecei Aijai Rēķei rosinājas radīt balādisku skaņdarbu – stabradas leģenda. Lūkšanas vērdzemei un piedošanai. Viņa pētījusi vēstures materiālus un savā muzikālajā stāstā vēstījusi arī par sievietes spēku. Tā iedvesma man radās tiešām no dabas, jo es ļoti daudz laika pavadu dabā, un es domāju, kas tiešām Latvijā ir tāda vislielākā svētvieta. Un man piesaistīja tas, ka staburāce ir kā sievietes simbols, sievietes spēka simbols, jo viņa tika pielūgta, nu, latvieši vienmēr, tur bija dziesmu svētki, tieši staburāce, un vienmēr kaut kas, turisti brauca, skatījās. Aija Rēķe skolojas un strādā Bostonā, Amerikā, un darba tapšanā iesaistījusi savus dombiedrus no dažādām kultūrām. Tāpēc viņa muzikālās intonācijas jūtams arī skaņdarbā. Čelis Nasim Alatraš ir pasaulē slavens palestīniešu čelis, kurš ir arī profesors divās augstskolās Bostonā. Un tā kā es uzrakstīju jau to skaņdarbu, es viņam teicu, lai viņš jūtās brīvi, ka viņš var pats savu autentisko stilu izpaust, lai katrs nāk ar savu kultūru un ne savu pienesumu. Tad mēs likām klāt dabas skaņas kopā ar Lara Po. Viņa ir amerikāņu somu izcelsmes komponiste arī. Un tad es biju uzrakstījusi jau viņai to elektronikas partiju, kur būs, kur putnus balses, kur dzēguzes balses ieskanās, tad ir vējš. Ūdens skaņas, jo kā tur saburēdzis klinti, arī bija ūdens strauma. Arī teksts ir pašas autors atcerēts. Skaņdarbā iekļaut arī svētā Franciska lūkšana un video versijas veidošanā latviešu mūziķis Svens Skrīveris izmantojas Nacionālā arhīvā iegūto 1933. Gada Eduarda Krauca dokumentālo filmu Skaista ir mana dzimtene, kur redzam vēl neapludinātā staburādes klīns. Vispār es esmu klasiskā mūziķa, jo es laiku spēlēju tikai klasisko mūziku, un tad es jūtu, ka spēkšņi kaut kas jauna iedvesma, un es jūtu vēl, ka tas tiešām izdevās. Violniece Aijai Rēķei ir iecer turpināt sacerēt muzikāls stāsts par leģendārām dabas vietām un radīt arī albumu. Ilze Strenga, Latvijas televīzija.